Kā nu pat notikušo Eiropas parlamenta vēlēšanu rezultāti mainīs politisko dienas kārtību atsevišķās valstīs un visā Eiropā, šis ir viens no jautājumiem, par ko spriež gan speciālisti, gan nespeciālisti, vērojot izmaiņas politiskajā spektrā, kurš novirzījies, teiksim tā, pa labi. Tikmēr šodien Rīgā pirmo reizi notiks NATO austrumu flanga valstu samits, ja tā dēvētais Bukarestes devītnieks, lai saskaņotu NATO austrumu flanga drošībai un aizsardzībai būtiskos jautājumus. Un uz sarunu šajā rītā esam aicinājuši Latvijas transatlantiskās organizācijas ģenerālsekretāri Sigitu Strubergu. Jā. Labrīt. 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 Par Eiropas parlamenta vēlēšanām nedaudz, es ceru, ka vēl nav ļoti apnicis temats, bet tomēr vēlamies veicāt, kā jūs raugāties uz to tādā plašākā Eiropas spektrā kopumā gandarījums, neziņa, pārsteigums, kā var raksturot to vadnotīvu, kas jums nāk prātā vērojot to? Nu, es domāju, nekādu tādu fundamentālu pārmaiņu nav noticis, un tas, kas bija paredzēts, ka būs šī novirzīšanās nedaudz pa labi, tas arī ir noticis. No otras puses, protams, ka mēs redzam, ka Eiropas Tautas partijas tā dominance joprojām ir pietiekami liela. Manuprāt, daudz vairāk uzmanības to 5 gadu periodā būs jāpievērš tam, kas notiks tālāk dalību valstīs, ņemot vērā, ka mēs redzam šīs politiskās nestabilitātes tieši dalību valstīs un nākošajās vēlēšanās, neskatoties uz to, kāds būs Eiropas parlaments un kāda būs Eiropas komisija, kas šobrīd izskatās, ka varētu būt visai līdzīgi kā iepriekš, tad jautājums būs par to, kā Eiropas Savienības dalību valsts ieviesīs pieņemtos lēmumus un vai tur nebūs pretestība. Un mēs zinām, ka bez Eiropas parlamenta ir virkni citu institūta Eiropas Savienībā, kur tieši Eiropas Savienības dalību valsts pārstāvja brauc un pieņem arī lēmumus. Un te gan, ja šis labējais pagrieziens turpināsies, Te var rasties būtiski izaicinājumi. Un, protams, ka kopumā Eiropas Savienībai šis nav neplānojis kā tāds viegls laiks. Ja? No vienas puses ir jāsaglabā atbalsts Ukrainai, no otras puses iedzīvotāji Eiropā ir skaidri signalizējuši par pieprasījumu pēc noteiktiem sociāliem labumiem. Mēs redzam, ka ir nepieciešams risināt migrācijas jautājumus un tam līdzīgus iekšējos izaicinājumus. Plus vēl papildus tātad Ukraina, jautājums par dažādām attieksmēm attiecībā uz Izrēlu un tā tālāk. Līdz ar to tas būs pietiekami sarežģīts laiks. Plus jauna pozīciju ieviešana, kas attiecās uz aizsardzības industriju. Te gan ir tāda, zināmā mērā, vienprātība, bet tas, ko mēs esam redzējuši kopš 22. Gada, ka vienprātība ir tādos skaistos politiskos lēmumos, skaistā retorikā, bet tikko mēs aizejam līdz reāliem soļiem, te jau tas viss kļūst sarežģītāk. Un mēs redzam, ka dalību valstis kļūst arī kreatīvas, lai vispār saglabātu šo atbalstu Ukrainai. Ja mēs runājam par Latvijas ievēlētajiem pārstāvjiem, lielākoties tiešām cilvēki ar pieredzi šoreiz pietiekami centriski, nu varētu teikt, bez Tatjana Ždanukas pēc, tačiem gana pragmatiska bijusi tā vēlētāju izvēle un tāda tālredzīgi domājoša, ņemot vērā to, kas ir Latvijai tie būtiskie jautājumi. Jā, es domāju, ka tā ir bijusi gana pragmatiska un vienlaikus tā ir bijusi daudziem, kā var spriest tāda vienošanās ar sirdsapziņu, pragmatiska vienošanās ar sirdsapziņu, domājot par to, ko balsot rezultātā. Mēs redzam, ka atbalsts ir pieredzei, galvenokārt pieredzei un zināšanām, kas patiesībā ir vērtējums neapšaubām pozitīvi. Tāds izteikts protesta balsojums mēs šoreiz neredzam. Ja? Es domāju, ka drīzāk jautājums ir par to, kas notiks atkal jau nākošajās vēlēšanās, jo tas, ko mēs redzējām, ka daudzas partijas šo saskatīja kā jau tādu iesildīšanos pašvaldību vēlēšanām. O, viena tā iezīme, kas ir interesanta, manuprāt, ja iepriekš mums nebija tāda izteikta cīņa par krievvalodīgo vēlētāju, mums bija tāds monopols, maksimums 2 partijas, tad šobrīd tā cīņa jau izvērsās tāda diezgan pamatīga, un to savstarpējo konkurenci varēja just, pie kam mēs redzējām arī, ka bija tā saucamās latviešu partijas, piemēram, Latvija pirmā vietā,
kas jau sāka arī pretendēt uz krievvalodīgo vēlētāju, ko mēs iepriekš nebijām redzējuši šādā veidā. Ja? Līdz ar to es domāju, ka šis partiju skatījums kā tāda iesildīšanās ir interesants tālākai vērošanai. Savukārt Eiropas parlamentā es domāju, ka mums ir tas būtībā labākais komplekts, ko mēs varam sagaidīt, ņemot vērā gan pieredzi, kā jūs teicu, gan zināšanas. Un te ir jāsaka, ka tas pats Valdis Dambrovskis, faktiski vēlētāji ir pamanījuši un atzinuši to, ko pamana gan Eiropas komisijā, gan Eiropas Savienībā kopumā. Tā ir viņa kompetence, zināšanas un faktiski, kas Latvijai ir svarīgi, lai arī Eiropas komisijas komisārs nepārstāv viens konkrēts valsts intereses, bet tas, ko Valdis Dambrovskis ir darījis, neapšaubām ir starp Latvijas prioritātēm. Viņš ir bijis būtisks virzītājs spēks Ukrainas atbalstam. Un tas ir tāds svarīgs vēstījums mums, ka šeit tādā gadījumā šis atbalsts varētu tikt turpināts virzīt. Un mēs redzam, ka viņš ir arī pārskatījis savā retorikā zaļā kursa jautājumu, adaptējoties situācijai. Līdz ar to es domāju, ka tā būs tāda pragmatiska politika. Un tas pats attiecās uz Robertu Zīli, vai ne? Es domāju, ka šie divi kungi ar pietiekoši augstiem amatiem, kas viņiem bija, un mums Latvijai būtu labi, ja tā arī turpinātos, mēs varētu cerēt uz tādu pietiekam labām pozīcijām Eiropā. Par citu organizāciju, ne Eiropas parlaments, bet NATO un Austrumflanga samits. Liels notikums, bet šobrīd Rīgā tieši šodien un rīt notiks šī sanāksme. Kopš 2015. Gada jāatgādina šī platforma ir izveidota, nosauktas arī par B9, Bukarestas devītnieku. Cik svarīgs, kā jūs teiktu, šis drošības politikas koordinācijas formāts ir arī Latvijai? Nu, ne tikai visas NATO, bet arī tieši B9 kā NATO austrumu daļa. Es domāju, ka Latvijai tas neapšaubām ir svarīgs, un tāpēc es domāju, šī prezidenta iniciatīva rīkot šo samitu šeit to tikai pasvītro. Un šis formāts ir interesants ar to, ka tas nav kaut kas formāls. Ja? Tas tiešām izriet no šo dalību valstu iniciatīvas un izriet adaptējoties drošības situācijai. Tāpēc atkal es atkārtošos, tas, protams, ir par atbalstu Ukrainai primāri, bet vienlaikus ņemot vērā, ka tad, kad tika dibināta, tika izvirzītas divas tādas prioritārās lietas. Viena bija strateģiskā, domāt par aizsardzību un atturēšanu. Ar atturēšanu saprotot to, ka dot signālu iespējamam pretiniekam, ka tās izmaksas uzbrukt būs lielākas nekā ielabāk neuzbrukt. Un savukārt, otrs ir šis politiskais līmenis. Ja? Un ir jāsaka, ka politiskajā līmenī šāda veida sarunas ir ārkārtīgi būtiskas, gatavojoties šajā gadījumā Vašingtonas samitam, kas tradicionāli tad, pirms samitiem arī notiek. Un es domāju, ka tas, ka Jens Stoltenbergs arī būs klāt, arī ir ļoti nozīmīgs signāls, domājot par to, kādi būs tie vēstījumi Vašingtonas samitā. Jo dažkārt, man liekas, ka cilvēkiem ir radies iespaids par to, ka pienāk NATO samits, un tad tur tiek pieņemti visi svarīgākie lēmumi, bet tā jau nav. Tas tāpat kā diplomātijā lielākā daļa notiek fonā, neredzami un varbūt pat gadiem. Jā, tieši tā, un tas, ko mēs redzam šodien Rīgā, ir tieši šis diplomātiskais darbs, smagais darbs pie faktiski austrumu flanga interešu formulēšanas, lai pēc tam varētu pēc iespējas veiksmīgi lobēt. Un tiek vērtēts starp citu, ka šis formāts ir tāds labs un veiksmīgs formāts interešu definēšanai un lobēšanai tālāk NATO. Kāds konkrētības līmenis šajā samitā ir sagaidāms, vai tur top kaut kādi dokumenti, kaut kādas vienošanās, kaut kas rakstiski tiek parakstīts, vai vienkārši tā ir vairāk tiešām tāda saziņa un tāda kopīgu interešu vienošanās par tām? Jūs domājat to, kas šodien Rīgā jā, vai Vašingtonā? Nē, to, kas šodien Rīgā. To, kas šodien Rīgā. Tātad faktiski atkal jau tradicionāli šajā formātā, ja vien es nezinu, nebūs kādas inovācijas, par kurām mēs nezinām, bet tradicionāli šajā formātā nav paredzēts veidot kaut kādas strateģijas.
stratēģiskus dokumentus, parakstīt stratēģijas. Parasti tas aprobežojas ar kopēju komunikē vai nu, tādu ziņojumu, ar ko iznāk līderi un ko tad paziņo. Pie kam tie neobligāti vienmēr ir prezidenti, kā šodien vai ministri, piemēram, pagājušajā gadā piedalījās aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs. Arī es domāju, ka šodien mēs arī redzēsim pietiekami plašu pārstāvniecību. Lūk, līdz ar to, tas ir, manuprāt, drīzāk tāds tiešām diplomātisks un savukārt zemāka līmeņa amatpersonām, birokrātiem, tāds ļoti praktisks darbs pie sagatavošanās samitam. Un ņemot vērā, ka Vašingtonas samitā tiks runāts arī par to, kā tad mums veicās ar jaunajiem aizsardzības plāniem, kas tika pieņemti. Ja? Es domāju, ka šī tēma arī noteikti šodien tiks šeit apspriesta, tāpat kā tiks apspriestas kopējās austrumu flanga vajadzības. Ja? Un manuprāt, zīmīgi, ka šeit, ja es pareizi dzirdēju gaidot, ka piedalīsies arī Somijas pārstāvji, kas nozīmē, ka būs tāda kalibrēšanās, kas ir ļoti svarīga, protams. Jā, kas ir jau tiešām jau nākamais solis pēc dažu ziemeļvalstu pievienošanās arī aliansai. Noslēgumā vēlreiz pie Ukrainas atbalsta jautājuma atgriežoties. Kā jūs teikt, vai vispār tāds globālas sarunāšanās formāts šajā jautājumā pastāv? Vai ir iespējams, mēs teiksim, arī zinām, ka Ukrainas miera samits Šveicē arī notiks, bet, nu, protams, ka ne Ķīna, ne Krievija tur arī nepiedalās, un tie ir spēlētāji, no kuriem tiešām mērā ļoti daudz, kas ir atkarīgs. Nu, varbūt Krievija tas ir vispār cits stāsts, tas pat ir agresora valsts. Visu šī izraisītāja, bet nu, vai nav tādi ciešu vai mazāk ciešu atbalstītāji burbuļi, bet ārpus tiem nu, tāda vienota platforma īsti, kur viens otru dzird, nemaz nav? Ne, šādas platformas, protams, šobrīd nav. Bet vienlaikus es nenoniecinātu miera samita nozīmi, jo faktiski es domāju, ka viens no tā mērķiem ir iespējami stiprināt Ukrainu, domājot par šīm miera sarunām un plus vēl izdarīt diplomātisko spiedienu uz Krieviju, lai tuvinātu šīm miera sarunām. Protams, tas ir sarežģīts, pretrunīgs process, bet es domāju, ka tas ir nozīmīgs ņemot vērā to nepieciešamo atbalstu, kas ir Ukrainai. Un šai ziņā man ir jāsaka, ka daudzās Eiropas valstīs ir izskanējis, pareizāk daudzās Eiropas valstu galvaspilsētās, Parīzē, Berlīnē, citur ir izskanējis par to, ka domājot nu, tādā neilgtermiņā, vidējā termiņā par to, kā iespējot Ukrainu šādām sarunām, tieši Ukrainas tāda maksimāla pozīcija spēcināšana ir ļoti būtiska. Un izejas punkts ir tas, ka 22. Gadā, faktiski tad, kad bija šis pirmais tāds kā mēģinājums sarunāties, ja, tur Krievija runāja no spēka pozīcijām. Un šāds formāts Ukrainai ir galīgi nepieņemams. Ir jāspēj saorganizēties tā, lai piešķirt Ukrainai pēc ne tikai šo militāro spēku, ja, ne tikai kara laukā atbalstu, bet lai dabūtu arī tai diplomātiskajā līmenī, kur arī notiek ja, šī kara darbība, lai pie iespējot Ukraina pēc iespējas vairāk. Un trešais, protams, ir informatīvais lauks. Tā ir trešā dimensija, kur Krievija karo pret Ukrainu un rietumiem balsi, kopumā. Dod šo balsi Ukrainai un arī rietumu pozīcijai. Paldies par šo stāstu un komentāru, lai šīs dienas norises tiešām Latvijas arī pārstāvju, Latvijas pārstāvniecības spēcināšanai spēcīgas ir un samits austrumu flanga pietiekami daudz rezultātu nesošs. Paldies par to, kā atnācāt pie mums. Paldies par sarunu.